Svētkiem jau ilgstoši gatavojās vairāk nekā 40 tūkstoši dalībnieku. Bet darba gaidās ir arī Latvijas televīzijas darbinieki, kur gatavojās koncertu tiešraidēm. Kā tad notiek šis darba process? Latvijas televīzijā svētku pasākumus būs iespēja vērot no 30. jūnija līdz 9. jūlijam, baudot gan svētku koncertus, gan daudzveidīgos svētku laika pasākumus. Gan dažādu raidījumu vadītāji, veidotāji, moderētāji, režisori, tehniskie nodrošinātāji, gan raidījumu daļā, gan ziņdienestā, gan LSM, gan RusLSM, gan, nu, būtībā visās iespējamās redakcijās cilvēki šobrīd strādā, ļoti aktīvi darbojās, gatavojās. Aktīvākais gatavošanās posms ir kopš pagājušā gada rudens, lai nodrošinātu pat vairāk televīzijas saturu, kā tas bija iepriekšējos svētkos. Šajā telpā notiek darbs pie vokāla instrumentālās mūzikas koncerta Šūpulis, kas 9. jūlijā notiks operas namā. Tiek gatavots plāns operatoriem, lai precīzi izceltu skaņdarba detaļas un instrumentu iespēles. Plāns dod iespēju strādāt pie Eiropā izstrādāta simfonisko koncertu ierakstīšanas procesa, lai pasākuma laikā darbs noritētu bez stresa. 9.9.10.17.15.14.13.12. Te ir visgrūtākais tieši tas ieguldītais darbs pirms tam, jo šis darbs notiek absolūti uz papīra. Tev ir mūzikas ieraksts, tev ir nošu partitūra, kameru plāns, orķestra izvietojums, un tad tu ieslēdzi savu iztēli un mēģini iedomāties, kā tas varētu izskatīties, kas labāk ir pēc kā. Kā lai to savieto visu. Tas ir tāds tiešām diezgan ilglaicīgs darbs pirms tam, rūpīgs, bet cerams, ka pēc tam rezultāts ir daudz kvalitatīvāks. Darbs pie liela uzveduma mūžīgais dzinējas tiešraides sācies apmēram pirms pusgada, veicot laukuma apskati, izvēloties vietas kamerām, saskaņojot tehniskās nepieciešamības. Pēc iepriekš veidotajiem deju zīmējumiem un muzikālā pavadījuma ierakstiem plānots, kā veiksmīgāk televīzijas skatītājiem parādīt krāšņos deju rakstus. Nākamnedēļ plānus salīdzinās ar mēģinājumu procesā veiktajām izmaiņām. Pirmām kārtām man ir ļoti liels prieks, ka šie svētki notiek, neskatoties uz to, ka tas sagatavošanās process bija saistīts ar dažādām te dabas klizmām un ar visu, ko kas par šiem gadiem ir noticis. Ja. Nu, otra lieta, es zinu, ka man nākamā nedēļa būs darbs no 8 rītā līdz 1 naktī. Kas, protams, dod lielu gandarījumu, bet tā ir arī liels fiziskās lodz. Kā izdevies šis darba process, varēsiet vērtēt no 30. jūnija sekojot līdz svētku pasākumu tiešraidēm. Un Zvejniece, Pēters Barkēvičs un Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.